Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav. Valsts austrumos pieturās neliels sals, tur gaisa temperatūra mīnus 2, mīnus 7 grādi. Valsts vidienē šobrīd gaisa temperatūras vārstās no mīnus 1 līdz mīnus 4 grādiem un līdzīgi arī valsts rietumos valdošais lēns vējš. Arī dienā saglabāsies lēns vējš, diena lielākoties saulaina, dienas pirmajā pusē vēl pieturēsies neliels sals, bet saulītei uzspīdot dienas gaitā gaisa temperatūra paaugstināsies. Un Kurzemes piekrastē šodien gaisa temperatūra plus 7 grādiem, Kurzemes vidienē, valsts centrālajā daļā un daļā arī Latgales līdz plus 7, plus 8 vietām līdz plus 10 grādiem. Rīgā rīts šobrīd saulains, tomēr vēl augsts, mīnus 4, rīta agrumā piepilsētā termometra stabiņš bija noslīdējis līdz mīnus 7 grādiem. Dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 7, plus 9 grādiem, ir gaidāms saulains laiks bez nokrišņiem, vakar pusē gaisa temperatūra būs robežās no plus 1 līdz